Veiklos jau šobrīd uz augļu un dārzeņu, kā arī neapstrādāto produktu cenu zīmēm jābūt norādītai izcelsmes valstī. Dažos veikalu tīklos tā norādīta arī uz citu produktu cenu zīmēm, bet dažkārt valsts karodziņos produktu etiķetes norādījuši paši ražotāji. Tomēr SKDS aptaujas rezultāti liecinot, ka ar to neesot pietiekami. Tāpēc Biedrība lauksaimniecības organizāciju sadarbības padome aicina noteikt, ka uz visām cenu zīmēm jābūt izcelsmes valstī, kas norādīta ar attiecīgās valsts karodziņu. Mēs gribētu, ka pērk Latvijas produkciju, bet, protams, cilvēki var izvēlēties, ko viņi grib pirkt. Bet tajā brīdī, kad viņi pērk kaut kādu produktu, lai viņam ir pilnīgi skaidri saprotam, kurā valstī šis produkts ir ražots. Mums ir divas kaimiņu valstis, kuras produktus mēs negribam, lai cilvēki pērk veikalos. Un mēs gribam, lai arī tos redz. Un pieliekam visus tos karodziņus un saprotam, ko mēs ikdienā īstenībā ēdam. Produkti veiklos ievest no dažādiem kontinentiem, un tas nozīmē, ka cilvēkiem būtu jāatpazīst daudz, jo daudz valstu karodziņu. Cik karodziņus jūs pati droši atpazīstiet? O, es nezinu. Man liekas, man meita vairāk pazīst šobrīd, tomēr skolnieks geogrāfi ir mācās. Es tā uz citienu jums nepateikšu. Nu, kādus 10-15 varbūt es atpazītu. Es ļoti daudz personīgi. Jūs geogrāfiju labi mācieties? Es ļoti daudz ceļoju, un tad man ir pašam pie karodziņa no katras valsts pakārt pie nu, tā kā tādi kuģi mastā. Viņš nezinu... iemācīsies geogrāfiju. Bet jums ir būs jāliek? Nu, nu nav, nav problēma, es uzlikšu. Tā nav problēma. RTV uzrunātie lielo veikalu pārstāvi gan nav tik pozitīvi noskaņoti, un ne tikai tāpēc, ka veikala apmeklējums tādējādi kļūt par eksāmenu geogrāfijā. Mēs izmantojam melbaltos printerus, lai drukātu cenuzīmes un būtu jāpāriet arī uz šīm te vairāku krāsu printeriem. Un tāpēc būtu jāskatās un jāplāno, kā šīs te izmaksas, kas būtu nepieciešama šiem IT jauniem risinājumiem, absorbēt uz mums, lai nodrošinātu arī zemākās cenas mūsu klientiem produktiem, kas arī ir mūsu galvenā prioritāte. Arī veikalu tīklā Elvīra TV skaidro, ka ar melnbaltu printeru krāsainus karogus izveidot nevar. Šobrīd veikalu tīkls sākot pāriet uz digitālajām cenu zīmēm, tomēr pat vismodernākais risinājums nepiedāvājot tik plašu krāsu paleti, lai korekti atveidot visu valstu karogus. Tie pat nav ļoti unikāli toni, piemēram, zaļo krāsu nav iespējams tur atveidot. Līdz ar to būtībā šī iniciatīva noliek uz pauzes visu veikalu digitalizāciju, jo nav tehniska risinājuma. Arī citvietā Eiropā nav tehniska risinājuma, kā to ievietot. Arī Latvijas pārtikas tirgotāja asociācija norāda, ka ideja neesot pārdomāta. Turklāt cerot panākt mazāku interesi par Krievijas un Baltkrievijas precēm, varot panākt pretēju efektu. Šobrīd iniciatīva ir nodota komisijā, un jau tuvākajā laikā to varētu skatīt Saeimas tautsaimniecības komisija. Tad arī tiek solīdzas diskusijas par tehniskiem risinājumiem. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV.